Labrīt! Jau šobrīd valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, un arī dienas laikā ir gaidāms saulains laiks vien brīžiem. Saulē iesiks mākoņi, tomēr tie nokrišņus nenesīs. Vidzemē gan mākoņi būs vairāk, tomēr arī tur dienas laikā nokrišņi nav gaidām. Valdošais būs mērens rietumvējš un gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē līdz +6 grādiem, Kurzemes vidienē līdz +9, Zemgalē līdz +10 grādiem. Vidzemes piekrastē diena ir gaidāma dzestra, taču saulaina līdz +4 grādiem, citviet Vidzemē līdz +8, +9, Latgalē +8, +9 grādus silta diena ir gaidām. Rīgā būs saulains laiks, nokrišņi nav gaidām, gaisa temperatūra sasniegs +9, +11 grādus, valdošais būs mērens rietumvējš. Vienīgi pilsētas ziemeļos pie jūras tur būs nedaudz zemāka gaisa temperatūra. Un par laikapstākļiem turpmākajā šīs nedēļas dienās, tad vēl piektdien saglabāsies pārsvarā saulains laiks bez nokrišņiem, nakts uz piektdienu gaidāma dzestra vietām līdz -4 grādiem, taču jau piektdien vakarpusē un naktī uz sestdienu mākoņu daudzums Latvijā palielināsies. Naktī vietām ir gaidāmi nokrišņi, taču sestdienu dienā jau daudz viet ir gaidāms lietus.